Vakar cienījamie floorbola līdzjutēji. Esam Lielvārds novads sporta centra kārtējā 21. Čempionāta spēle floorbolā virslīgā vīriešiem starp mainieku komandu Lielvārdi un viesiem no Liepājas floorbola kluba Kuršu. Izslēgšanas spēlēs, jo zemāk par 8. Vietu viņu vairs nevar nokrasties. Un šeit pirmais Raita Buša patāls metiens un pirmie vārti šīs dienas spēlē. Kad nospēlēts 2 minūtes. Un Kaspara Klamera metiens. Un rezultāts šīs dienas spēlē kļūst 2-0. Kad pirmajā trešdaļā un patlicošo bumbu pret bortu Sandris Virsnīts ar raidu iz vārtu pusi un arī garām. Un šeit Valpēters netrāpa lēkojušo bumbu un bīstams uzbrukums. Un rezultāts 3-0. Atsiliņš izgāja pret vārtsargu. Jā, priekšu. Un arī Klamers mēģināja apspēlēt kusiņu. Un Guļo vārts komanda gūst pirmos vārtus. Tad laukuma centrā Kaspars Klamers kļūdījās. Viņam taķņēma bumbiņu un pēc Sarta Savina piespēle. Torsters. Pagaidām saspēlējis pa perimetru Lielvārdu, metienus neizdara. Un kā pateica tā, Ervins Torsters izdarīja metienu. Un rezultāts kļūst 3-2. Tātad neilgā laikā vārdieši. Un Klamers neizdara metienu pa vārtiem, bet atspēlē Gintam Siliņam. Un rezultāts kļūst 4-2. Tiem jau 3 sekundes. Un Liepājas komanda gūst vārtus. Otrās trešdaļas izskaņā. Uzsākas soda metiena izpilde. Un šoreiz Artis Savins ir precīs. Oskaram Bergmanim 2 minūšu. Nebūs jāsēž uz sodu, ja to noraidījums. Un Lielvārdu dodas uzbrukumā Valpēters. Un Valpēters ir precīs. Tuvajā vārtu stūrī raida bumbiņu. Un tāpat kā otrās trešdaļas sākumā. Mani komanda vēl nereizi nav bijusi vadībā. Un šeit laba iespēle laukuma vidū. Akmeņlauks piespēlē komandas kapteinim Sandrim Virsnītim. Un trešajā trešdaļā piespēles vārtu priekš nenonāk. Un Akmeņlauka metiens ir precīs pēc Mikus Valpētera piespēles. Redzam, Edgars Rimorenko sēž vārtos, saķēris galvu. Un ļoti labi izspēlēta kombinācija. Un Toms Akmeņlauks gūst 7. Vārtus. Un Liepājnieki nedaudz nelielā nesaprašanā. Un ar sodu izspēli no laukuma malas. Lielvārda turpinās savu uzbrukumu. Un Ervīna Torstera metiens ir precīzi tuvajā vārtu apakšējā stūrī. Un 17. Minūtes izskaņā trešajā trešdaļas uz priekšu. Un laba piespēle Freimanim un Freimans gūst 6. Vārtus Liepājnieki. Savins aiz vārtiem netrāpa bumbiņu, bet Liepājnieki kļūdās. Piespēlē Skadiņam. Un ļoti laba piespēle Artūra Skadiņa izpildījumā uz Arti Savinu. Un 19. Minūtes izskaņā trešajā trešdaļā. Ansons Buš kļūdās. Un tāls Kristera Puķīša metiens ir precīs. No spēles 6 laukuma spēlētāji pret 5. Un līdz ar to spēle ir noslēgusies. Pēc aizvadītām 60 spēles minūtēm
Rezultāts ir 10-6 Lielvārdes komandas labā.